Re, viss ēters ir te! Jau vairākas nedēļas uzņēmums Latvijas valsts ceļi ikdienu saņem ap 100 un pat 200 zvanu no neapmierinātiem autovadītājiem. Mainīgo laikapstākļu ietekmē uz ceļiem veidojas arvien jaunas bedres, kas apdraud nevien automašīnu riepas, bet arī ceļu satiksmes drošību. Latvijas valsts ceļi aicina par šādām bedrēm ziņot un solotās aizbērt 24 stundu laikā, taču ilgtermiņa risinājuma situācijai uz Latvijas ceļiem nav. Stāsta Aneta Bērtule. Bedres Rīgas ielās ir bijusi viena no pēdējo nedēļu apspriestākajām tēmām, bet acīm redzami tā nav tikai pašvaldības ceļu, bet arī atsevišķu valsts galvenās nozīmes autoceļu problēma. Par valstī piederošajām autotrasēm Latvijas valsts ceļi pēdējās nedēļās ik dienu saņem no 100 līdz 200 neapmierinātu autovadītāju zvaniem. Tie ir tikai ap 300 kilometriem, kas ir sliktā tehniskā stāvoklī. Ja uz valsts nozīmes autoceļa izveidojusies tiešām bīstama bedre, tā jāizlāpa 24 stundu laikā. Savukārt ar kompensāciju par sabojāto auto tik vienkārši nav, tā atkarīgi no apdrošinātāja. Vienot nostāja viennozīmīgi nav, tas ir konkurences jautājums. Dažās polisēs atlīdzība par bedrēs sabojāto auto iekļauta automātiski. Daļa apdrošinātāja to piedāvā par papildu samaksu, bet citi bedru radīto skādi nesedz vispār. Nozares asociācijā svārstīgo pieeju skaidro ar niecīgajām apdrošinātāju izredzēm pēcāk piedzīt izmaksātās summas no autoceļu uzturētājiem. Ja tas būs, teiksim, līdzena ceļa gabals ar zīmi 90 atļautu ātrumu, 90, kur nav neviena zīme, ka tās ir bedres un pēkšņi asfalta vidū ir asa bedre, tad varbūt kaut ko piedzīt var, bet ja tas ir Latvijas ceļš klasiskais nolāpīts no vienas vietas ar zīmi, ka nelīdzens ceļš, šādā ceļa posmā pārsistu riepu kaut ko piedzīt būs praktiski neiespējami. Gadā apdrošināšanas atlīdzībās tieši par bedrēs sabojātajiem auto izmaksā vidēji 1 miljonu eiro. Vissliktākā situācija esot Rīgā, vislabākā nesen remontētajos valsts nozīmes autoceļu posmos. Un jāpiebilst, ka ceļiem, kuru remontu līdzfinansējusi Eiropas Savienība, uzturēšanas darbi jāveic obligāti. Tieši tāpat būtu jārīkojās uz visiem autoceļu posmiem, neatkarīgi no tā, par kādiem finansējuma līdzekļiem viņi ir remontēti. Diemžēl naudas trūkuma dēļ tas pat labam nenotiek. Jaunais satiksmes ministrs līdzekļu pieplūdumu nozarē nesola pat otrādi, jo pēc 2020. Gada ceļu remontiem vairs nepienāksies Eiropas Savienības līdzfinansējums. Tāpēc līdzekļi jāmeklē pašu saimniecībā. Ir problēmas ar iepirkumiem, ir aizdomas par uzcenojumiem iepirkumos, ir problēmas tieši ar kvalitātes kontroli. Jūs domājat kādus konkrētus projektus vai vispārīgi? Pagaidām vispārīgi. Pagaidām. Aneta Bērtule, Latvijas televīzija.